Re! Viss ēters ir te! Latvijas dizaineru darbi dekoratīvās mākslas un dizaina muzeja jaunajā ekspozīcijā. Dizaina process ir no muzeja krājuma. Tie sakārto tā, lai saktu sarunu ar skatītāju, lai tos varētu aplūkot tuvu un tādējādi muzejiskās vērtības iegūtu dzīvību. Centrā ir galds, saimes galds, kopdarba galds, līdzdarbības galds, kur ir darba lapas bērniem, būs grāmatas par dizainu, kur var notikt saruna. Lai skatītājs nejūtās kā viesis, kā iztraucējis muzeja klusumu, bet lai viņš justos, lai viņam šeit ir interesanti. Latvijas dizaina vēsture palīdzēs izgaismot epizodes 5 vienlīdz nozīmīgās tematiskās stacijās. Daba, vide, cilvēks, modernā pilsēta, publiskā telpa, forma un materiāls un atvērtās robežas. Un skatītājs var ceļot no jebkura punkta, jo visas tematikas sasaucas. Šajā sadaļā reciklēts un forma un materiāls mēs redzam vairākus piemērus ar starptautisku atzinību un ievērību guvuši. Te es vēlētos runāt par Annu Aisilnieci, modes dizaineri. Viņas modes sērija etnogrāfija, brunči no džinsu auduma, kronis no mazajām elektrības lampiņām, tātad visu, ko mēs metam ārā un nelietojam. Daudzos dizaina žurnālos jau kā tāda klasika 21. Gadsimta ir jaunu dizaineru variants studija Artūrs Anāls un Rudolfs Strēlis tapušās naudas bļodas. Nu, vēl slavenie mikrofoni. Jā, un protams, tie jau bija mūsu ekspozīcijā, bet mēs turpinam ar viņiem lepoties. Ir cita kolekcija, jā, Mārtiņš Saules Purēns mikrofoni, kas ir slaveni visā pasaulē, mikrofoni Blue. Ekspozīcijā ir bagāts saturs, aplūkot Latvijas dizaina vēsturi. Izlasāms arī vērtīgas atziņas par dizainu, jo tas atspūgļo savu laiku sabiedrības vērtības un ikdienu. Veidojot šo te dekoratīvās mākslas un dizaina muzeja jauno ekspozīciju, kas stāsta Latvijas dizaina stāstu no 60. Gadiem līdz mūsdienām, mēs sapratām, ka mēs nevaram šo stāstu veidot lineāru. Ekspozīcijas raksturs ir nevis tas, kad muzeja priekšmeti ir kaut kas netaustāms, vitrīnās, ļoti distancēts, bet tas, lai skatītājiem ir klātbūtnes piederības efekts. Dizaina process ir liels paša dekoratīvās mākslas un dizaina muzeja kolektīva darbs, kuru pēc projekta dizaina autoru biroja H2E idejām iekārtojas Uldis Timoško. Skatītājs muzejas gaida jau no 12. Aprīļa. Ilze Strenga, Igors Tūns, Latvijas televīzija.